Par Rīgas mēra Nila Ušakovu un vicemēra Andra Amerika ciešo saikni līdz šim varēja regulāri pārliecināties, redzot viņus dažādos atklāšanu lentīšu griešanas pasākumos. Tagad abi paziņojuši, ka kopīgi redz arī turpmāko politisko nākotni un uz nākamajām pašvaldību vēlēšanām Ušakovas saskaņas centrs un Amerika gods kalpot Rīgai startēs ar vienu sarakstu. Kādas sekas varbūt šim lēmumam un ko grasās darīt citi pretendenti uz vietām rācinamā skaidroja Andris Lācars. Šobrīd Rīgas mēra Nila Ušakova pārstāvētais saskaņas centrs var lepoties ar augstāko popularitāti gan Rīgā, gan Latvijā. No viņa partneriem, gods kalpot Rīgai, 5% vēlēšanu barjeru spētu pārvarēt iespējams tikai viens pats Andris Ameriks. Toties atslēgvārds domas valdošā koalīcija socioloģiskās aptaujās bauda līdz pat 80% rīdzinieku atbalstu. Tādēļ uz vēlēšanām jāiet kopā. Sabiedrībā gan ir populārs viedoklis, ka šo apvienību cementē biznesa intereses. Mēs strādājam kā viena komanda, mēs pat ļoti lielā mērā esam kļuvuši ne tikai par kolēģiem, mēs esam kļuvuši par draugiem. Un mums ir izdevies šo laiku nostrādāt bez kašķiem, bez intrīgām. Pagaidām nav zināms, kā kopīgajā sarakstā dalīs vietas, jo līdz vēlēšanām vēl var mainīties likumi par pašvaldību deputātu skaitu, ko apspriež Saeimas valdošā koalīcija. Tāpat nākamā sasaukuma domnieki var zaudēt iespējas strādāt domas bagātajos uzņēmumos, taču tas problēmas neradīšot. Deputāti nāk strādāt rīdznieku labā. Es nedomāju, ka deputāti vismaz mūsu partijās nāk, lai iegūt amatus. Politikas eksperti atzīst, ka pašreizējai domes opozīcijai vēlēšanās atņemt varu konkurentiem nāksies grūti. Ja vien neizdodas neapgāžam pierādīt, ka Rīga ir bankrotējusi, kas esot mazticams, tad piedāvāt vēl vairāk sociālo labumu nevar. Turklāt partijām, kas sev pozicionē kā latviskas, vienmēr bijušas problēmas vienoties, lai arī sabiedrība to gaida. Atziņa, ka vienota latvisko partiju saraksta izveidošana palielinātu iespējas gūt panākumus vēlēšanās, tāda pastāv. Viņa nav visaptveroša, nav tā, ka visi par to saka, arī latvieši visi tā nesaka, bet lielākā daļa tam piekristu. Pat laban partija vienotība aicina Saeimas partnerus no reformu partijas veidot kopīgu sarakstu Rīgai un gaida atbildi. Šeit ir tiešām nopietnas darbs pie tā, vai mēs, teiksim, varam pārņemt varu Rīgā vai nevaram, un mēs, es domāju, to varēsim. Pat ja mēs nestartēsim kopā, mēs tik un tā saprotam, ka mēs esam sabiedrotie, kur pēc tam sadarbosimies. Reformisti atbildes sniegs 20. Oktobrī, un vairums sliecoties uz patstāvīgu startu vēlēšanās, cerot, ka vēl ir laiks, lai zemu kritušie reitingi pārsniegtu kāroto 5% barjeru. Tie cilvēki, kuri ir izteikušies līdz šim, ka mums varētu būt iespējas nepārkļūt 5% robežai, viņi uzsver to kā galveno argumentu, kāpēc mums tas būtu jādara, bet iekšpartējas, ka mēs esam diezgan droši par to, ka mēs pārvarēsim arī atsevišķi startējot. Par atsevišķu startu uz Rīgas domu jau paziņojas Nacionālā apvienība. Savrupa no zemniekiem plāno startēt arī Zaļā partija. Pēc ekspertu domām šādas tendences palielina iespējas sadrumstalot nacionāli noskaņoto elektorātu un vairot pašreizējās domas vadības izredzes. Andris Lātars, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.